attention, please, attention, please. This shit here feels like a whole entire world collapse. Motherfucker. Gribat šādu presīti kā man? Lai pie tādas tiktu, jums no sākuma jāpaņem teikamā. Jāievai tajā ūdens. Jāuzliek vārīties. Tikmēr sagatavojiet krūzīti ar tējas maisiņu un cukuru. Kad ūdens ir uzvārījies, ielejiet to krūzītē ar tēju. Ja visu šo izdarījāt pēc instrukcijas, iekārtojieties ērti krēslā un jūsu presīte ir gatava lasīšanai. Sveikas, manas draudzenes! Šodien es parādīšu, kā krāsot nadziņus. Mums vajadzēs nagu spīdumu, nagu laku pēc jūsu izvēles un nagu krāsu arī pēc jūsu izvēles. Kādi jums patīk? Pie jums ieradies masķers Pepka. Gribat šādus nādziņus? Es jums parādīšu, kā viņus uztaisīt. No sākuma atbīdiet rokavu, lai būtu ērti krāsot. Nolieciet plaukstu uz galda. Paņemiet smilšpapīru, ja jums grūti nomazgāt rokas. Kārtīgi ņemam un noberžam. Tā kā tītaru nodīrājam. Pēc tam ņemam uzklājam lakas kārtu. Tā kā man pa roka ir tikai grunts, tad izmantosim viņu. Nogruntējam savus pirkstiņus, tā lai spīd un laistās. Uzbliežam nedaudz špakteles pa virsu, lai nosusinās nedaudz. Kārtīgi ierīvējam savas pleznas, lai būtu gludas un maigas. Un tad ķeramies klāt pie nagu krāsošanas. Nagu krāsošana mums ir efektīva. Ņemam āmuri un krāsojam pirkstus. Var arī ar kādu kuvaldiņu uzbliest. Lai būtu krāsaināki, uzbērsim nedaudz nagu spīdumiņu. Un paskatāties uz maniem cīsiņiem, kā tikko no cepeškrāsns, vēl silti, ne tikai skaisti, bet arī gardi. Vot šādi izskatās gala rezultāts. Skaisti cīsiņi, tikko cepti. Masķers Pepka, ģelejit krepka.